Nu, nu, aptuveni tā. Nu, nu, dažādi jau, protams, var izdarīties. Jā, bet var sākot, ir, zināt, nu, ir tas brīdis, pirms izrādes, ja, kad skatītāji ierodas zālē un sasēžas, un tad tā čalošana, un jūt tādu patīkamu tādu satraukumu, tādas tā kā, nu, gaidas, teiksim, jā, un bet tad īsi pirms tā izrāde sākas, ja tad zālē tā kā nodziest gaismu un tai tumsai tā kā iestājoties, nu, jūt kā tas patīkamais satraukums, ja, tā pāraug tādā kā, nu, tādā stresainā tādā gaidīšanā, ja, un tad tas ir tas brīdis, kad mans darbs sākas. Smēķēšana varētu būt viena tāda ēnas puse šai profesijai, ja, jo, nu, tas ir jādara, jo, nu, uz ausi var just, ka tas krekšķīts, redz, ir tāds uzspēlēts. Un. Mazais krekšķīts, viņš ir ļoti labs, viņš ir ļoti labs. Ja tāds, pirmkārt, nu, izraisa to līdz krēpošanās refleksu, ja, un tad arī rada sajūta, ka iespējams kāds runās zālē. Zirdziņš ir ļoti labs, bet reti noder tāds. Tas kaķa klepus saucamais, ko tu nevar saprast, šķauda cilvēks vai klepotas. Jā, tās. Dažreiz ir tādas situācijas, teiksim, kad aktieris uz skatuves aizmirst savu tekstu, ja, un nevar atcerēties momentāli. Nu, tad arī es kā iestartēju ar klepu. Ja, atceros, bija, kas tā bija pa izrādi? Nu, bija viena izrāde, kad tik ilgi nevarēja atcerēties to tekstu. Es tagad gandrīz aizklepojos uz viņu sauli. Ja, un to tur, nu, jo tas arī ir tā kā daļa no mana darba novērst uzmanību no tām neveiklajām vietām. Jā, bet tad man noveicās, iezvanījās zālē kādam telefons. Un tā visi akal betās ar to teātra skatienu. Ja. Nu, tā nav tā, ka, teiksim, man darbs ir tikai tas izrādes sākums, ja, vai, jo es piedalos mēģinājumos, lai saprastu, kā es varu palīdzēt, teiksim, tiem cilvēkiem izklapot cauri visai te izrādei. Man ir arī sava grimmē, tā vai jā, kur es varu drusciņu tā kā uzfrišināties vai pārtapt, ja, jo, nu, tai ticamībai, redziet, ir būtiski, nu, ka, jā, tie skatītāji, kas biežāk nāk, nu, ka viņi neatpazīst, ja, un tad es te pārtopu, te tāda pārtaptuba, ja, teiksim, brillītes var pamainīt kaut kādas, ja, nu, kur, šās knapsieriņa brillītes, vai tāds maziņ, nu, pilnīgi cits uzreiz cilvēks arī, tāds bišā paļākas un veidenbaumas būtu paskat. Nu, teiksim, mūzikā arī, bet tad ir ritmā jādrāp. Mēs, klepotāji, teiksim, esam savā ziņā tie cilvēki, kas arī tos neveiklos brīžus padara par tādu kā mākslu. Nu, labi, mākslu tas būtu skaļi teikts, bet par teātru.